Kas notiek Ķīnas tautsaimniecībā? Ķīna ir kļuvusi par valsti ar otro lielāko tautsaimniecību pasaulē. Tās ekonomiskā attīstība pēdējo 30 gadu laikā bijusi ļoti strauja. Ķīna ir pasaules lielākā eksportētāja. Taču iedzīvotāju taupības un slikti attīstītās sociālās aprūpes dēļ ķīniešu preču patēriņš pašu zemē ir salīdzinoši neliels. Ķīnā pensija nodrošina mazāk nekā pusē iedzīvotāju, tāpēc valstī ir augsts iedzīvotāju uzkrājumu līmenis. Pasaules finanšu krīzes dēļ Ķīnas uzņēmējiem ir grūtāk pārdot preces ārvalstīs, pieaugusi arī konkurence. Lai Ķīnas ražotāji varētu turpināt pelnīt, ķīniešiem pašiem jāsāk tērēt vairāk. Ķīnas valdība cenšas veicināt iedzīvotāju tēriņus ar kredītiem un pastāv bažas, ka Ķīnā veidojas pasaulē lielākais kreditēšanas burbulis. Turklāt Ķīnas tautsaimniecības straujā attīstība sāk apsīkt.